Sveiks, Gunti! Divus gadus pēc Sveiks. Mūsu iepriekšējā sižeta par savveidz dzīvnieku postījumiem, pārneģu postījumiem, mežā un kā jūs ar to cīnaties. Mēs atkal esam nonākuši jūsu īpašumos, jūsu lielajā karai valstī. Ja? Nu, pastāst, kā tas ir attīstījies šo divu gadu laikā un varbūt ir kaut kādas jaunas vēsmas lietā? Nu jā, atbildot par situāciju kopumā, te var teikt, ka būtiski nav mainījusies postījumu problēma kā tāda joprojām ir aktuāla. Mums varbūt ir izdevies ar repelentiem vai spirālēm nedaudz viņu nobremzēt, viņa ir palikusi tāda tā kā stabilizājusies. Bet, nu, kas jāņem vērā atkal, nu, kā mežu apsaimniekotājiem, mēs lielas investīcijas veicam, lai tos repelentus vai to aizsardzību vispār veikt, vai spirālēm vai repelentiem. Kādā gadījumā 2018. Gada plāns ir 1,5 miljonus eiro ieguldīt uz aizsardzību. Mēs daudz, gadus atpakaļ lietojām salīdzinoši niecīgi to apjomu naudas, lai aizsargātu mežu, nu, tas ir daudz šobrīd. Runājot par jaunām metodēm vai jaunām tendencēm, tad kopīgi mēs bijām ar tevi un mednieku pārstāvšo organizāciju vadītājiem aizbraukuši apstīties Zviedrijas pieredzi, Zviedru mežsaimnieku pieredzi, kur mēs ieraudzījām citādāku skatījumu uz mežsaimniecisko praksi, proti domāt arī par dzīvnieku papildus barības bāzi. Un ar to domājot, kad radīt alternatīvu barības bāzi dzīvniekiem, kur viņš var droši ēst bez pārmetumiem no mežsaimnieku puses. Un tā ideja ir tāda, ka viņš mazāk postīs mērķkokus, ko mežsaimnieks redz kā savu nākotni. Nu ko, varbūt tad dosimies dabā, tuvāk objektiem, kur tas ir realizēts, un parādīsim medniekiem, kā tas tiek realizēts praksē. Jā, tāpēc Andrejs laipni aicināts Ziemeļlatgales reģionā. Te pamatā ir alni postījuma problēma, bet nu, pastīsim tās jaunās lietas, ko mēs mēģinām ieviest savā meža apsaimniekušanas praksē, lai mazinātu dzīvnieku postījumus. Nu, tad, Gunti, mēs esam nokļuvuši mežā, kur mēs varam ilustratīvi parādīt to, ko tu stāstīji. Ja? Jā, nu šī ir vieta, kur jau mēs esam mērtiecīgi gājuši to, lai radītu dzīvniekiem papildus barības bāzi. Un konkrēti šajā objektā ir rudenī nocirsta kelcirte un zari atstāti nu, promvešanai kā enerģētiskā koksne. Un tā ideja ir tāda, ka visu ziemu viņa stāv līdz 1. aprīlī, mēs viņus nevedam prom. Un kā šeit jau var redzēt, dzīvnieks to ir izmantojis, nu, protams, apšu zari, kas ir ļoti garšīgi dzīvniekiem, visi apgrausti balti. Un tā ģenerālā ideja, protams, arī ir, veidojot tās zaru čupas, likt augšā to, kas dzīvniekam garšo vairāk. Vai tie ir apšu zari, vai priežu zari, ja ir egļu priežu mešs cērtams. Nu, tāda tā ideja. Šini. Pareizi servētas vietu galds. Jā, nu, lai ir izvēle dzīvniekam. Protams, to var veikt tur, kur ir dažādas sugas, vai arī tās sugas, kas dzīvniekam garšojas vairāk. Nu, un tad, izmantojot šādu metodu, mēs vēl beigās iegūstam ko? Mēs iegūstam to, ka dzīvnieks uzņem to barību, nu, piemēram, alnim, lai tā diennakts devai 20 līdz 30 kg biomāsas, ko viņš uzņem ēdot. Nu, tad viņš šeit, iespējams, arī visu to nosedz un neiet prieši jaunaudzēs postīt tās. Aizsīgi, mēs pabarojam ar to, kas mums ir. Nav tik būtiski saimnieciskajai darbībai, lai saglābtu to, kas mums saimnieciskā darbībā kā mēģaudze ir nākotnē svarīgs. Nu, un otra metode? Nu jā, šitien ir stāsts sakal pa jaunaudžu kopšanu, kur, nu teiksim, ja no mežsaimnieciskā viedokļa vajadzētu maksimāli retināt traucējušos kokus, lai tiek saule un lai nav sakņu konkurences par barības vielām, pēc iespējas vairāk retināt, bet šeit ir stāsts kaut tāds, ka mēs atstājam jau apkostas priedītes, kā šī, teiksim, var redzēt, ir arī šoziem rudenī kosta, nu, kas it kā ir domāt tieši dzīvniekiem, lai viņu graustu atkārtoti un negraustu mērķa kokus. Nu, šeit alnīgs skaidrs pēc auguma apmēram ir bijis klāt visu galvenīgi nostatību. Jā, un zviedri ir tā kā novērojuši tādu novērojumu, kad ir priedes, kas garšo vairāk, un pašam alnītim, un ka viņš atgriežās pie viņas atkārtot. Nu, ja šito mēs izņemtu jaunaudžu kopjot ārā, tad viņš skaidrs, ka koptu šo, kas ir tā kā mērķkoks. Šī nav, nu, viens sānu dzinums ir nokos, bet galotnes viss stumbrs nav bojās. Nav arī apkostas mīza, ja viss ir perspektīvs un skaidrs koks veidojās.
Nu jā, un ar principus, ka veido papildus barības bāzi, nevis izretina tikai no mežsaimnieciskā viedokļa jaunaudzi, un attiecīgi vienīgais, ko ir ēst, tas ir tas mērķa koks. Šī gadījumā... Jūs saglabājat maksimāli dabīgos procesus, tos dabīgos procesus piemērot savām saimnieciskām vajadzībām, pēc itai. Jā, jā. Nu šeit arī ir, protams, bojās tas koks, bet tas ir tā kā pieņemams, ja? Jā, šitais arī viens no mērķa kokiem, kur mēs nākotnē gribam zāģēt zāģbaļķis no šīs priedītes. Un šeit var redzēt, ka ir apkosti sānu dzinumi, kas, nu, teiksim, pašam stumbram, tam zāģbaļķim nekaitē. Nu, viņš varbūt kavē nedaudz to koka pieauguma augšanu, vai neteiksim, bet ja viņš vairāk nebojā stumbru, nenolauž galotni, no šīs priedes izaugs ļoti labs kvalitatīvs koks. Tā, nu, ko mēs šeit redzam, it kā pa gabalu liekas varbūt smuka priede, vai neteiksim, bet, nu, ka pieiet tūmā, diemžēl, nu, dzīvnieks tam izdarīs savu, ko redzēti bijusi īstā galotnie nokosta, un tad viņai sānu dzinumi ir uzliekušies uz augšu. Teiksim, ja no mērķa koka vai nākotnes koka, nekas no, labs no šīs priedes neizaugs. Būs divi stumbri savā starpā konkurējuši, viens noteikti būs dominējošāks, bet, nu, teiksim, pirmais zāģbaļķis ir, varētu teikt, kas ir visdārgākais sortiments, ir sabojāts. Nu, šeit var redzēt, ka dzīvnieku postījums ir bijis vairākus gadus no vietas. Pirmais ir noticis jau šinī brīdī, kad ir nokost acīm redzot galotne, un ir divi sānu dzinumi liekušies zaugšu, viens tomēr ir tā kā uzvarējis un dominējis, bet nākamā gadā atkal ir nokosta galotne un atkal divi sānu dzimumi. Dzinumi veidojuši ir divas galotnes. Un atkal, teiksim, no mežsaimnieciskā viedokļa nekas labs tas nav, jo pirmais zāģbaļķis tiek sabojāts. Nu, un recku, gan šī, gan šī priede, nu, ir tie, no kā noteikti veidosies mērķi koki nākotnē, taisni, pagaidām nebojāti, aptinot spirāles vai lietojot repelentus, viņus izdosies nosargāt un izaudzēt kvalitatīvu mežu. Toties tos blakus varēs, kad ir paņemāt pie staldiem. Jau kaut kādiem 5 metriem šos ņems ārā, viņi arī vairs tad nekalpos kā barības bāze, izretinās audzi līdz nepieciešamu koku skaitam. Bet kādu laiku būs Viedrugals? Jā. Nu, un kādu metodu tad mēs vērojam šeit? Nu šeit ir tāds vairāk tā kā vēl izpētes objekts, eksperimenta objekts, kur mēs esam pamēģinājuši nocirst bērs, teiksim, ceļgalu vidukļa augstumā. Ar tā ideja ir tāda, kad viņš tā kā šis ir sacvero sadzena atoses un ziemas periodā kalpo kā barības bāze, kas atkal noņem tos lodzi nos no priedēm. Bet, nu, kā es teicu, šis mums šobrīd ir vairāk tā kā eksperiments. Zviedrijā viņu tā kā mēģina arī, nevis teiksim, mēģina, bet viņi veic to un saka, ka ir kaut kādi rezultāti, ka tomēr to barību dod viņš klāt un attiecīgi mazāk posta priedes, bet mums ir vēl jāizvērtē. Mēs esam gan Ziemeļkurzemē šādu eksperimentu uztaisījuši, kur ir vairāk brieži, un šobrīd, kur mēs atrodamies Ziemeļlatgalē, arī otrs eksperimenta daļa, kuru vairāk tā kā alni dominē kā postītāji. Un, kā redzam, šo tieši konkrēto bērziņu viņš ir sacerojies, ir apkosti visi dzinumi praktiski, tā kā skaidrs, ka interese dzīvniekam uz tiem jaunajiem svaigajiem dzinumiem ir, un viņš viņus lieto, nu, jautājums, vai viņš nepiesaist atkal dzīvnieku priežu audzē, vai, neteiksim, jāpavērtē, jo... Bet jau ne tikai bērs, jums blakus kaut kas vēl ir apkosti. Jā, un tā ir otrs stāsts, ko mēs tā kā ieviešam iekšā, kopjot jaunaudzes, necērt koku krūmu sugas, kuras netraucē mēķa kokiem, bet kuras ir garšīgas dzīvniekam no barības viedokļa. Kā redzam, šis jau ir apkosts pat vairākas reizes. Te ir kādreiz nokosts, te ir nokosts. Viņš cerojās arvien vairāk un katru gadu tiek atkal patērēts uzturā. Līdz ar to atkal ir tas... Tas ir tā kā potenciālais pamešs, ja, kuru var pilnīgi mierīgi postīt. Jā, un viņš netraucē šai priedē, viņš netraucē augti nekādu un nekonkurē un kāpēc, lai viņš nebūtu un nekalpot kā barības bāze papildus. Nu, šeit mēs varam redzēt, ka šeit alums ir bijis riktīgs porziņas, ne tāda augumā, augšo posta, ja? Nu jā, šeit var redzēt, kā viņš mežsaimnieks ir daudz gadu saudzējis kopis to priedīti un atnāk alnis un sabojā, nu, arī pirmo zāģbaļķi.
kur būs ieaugums kaut kāds, koksnes vaina, ko braķēs atkal koksnes pārstrādātāja tālāk, un atkal ir zaudējums no mežsaimnieciskā viedokļa. Un te var redzēt, nu, cik viņš augsts, tas ir 2 metri pāri, ja man ir 1,90 metri augums, tad Jā, nu, viņš nepostīs tad, ka šajos mieturos jau būs izveidojusies tāda tā kā krēves mīze, kā šeit apakšā. Nu, te ir izteikta krēves mīze. Tad... Šeit mēs redzam, cik īstenībā ilgi ir jāsargā jaunaudas, lai mums izveidotos saimnieciski pilnvērtīgs mešs. Sekas, vai ne? Nu jā, šeit uzskatām var redzēt, ka ir bijis arī stumbra bojājums līdzīgi kā pie saucamās Porziņģa priedes. Nobrāsta miza pie tam, šeit viņai praktiski viss pa perimetru pilnībā nobrāsta un tās sakas tādas, ka šī galotne jau ir nodzeltējusi, mirst un visdrīzāk nomirs. Un acīm redzot, šis zers varētu pēc tam kalpot pa jauno galotni, ja, bet vienalga cenāks. Tā priede būs kroplīga, jā, viņa izaugs šķība ar izliekumiem un arī vēl jautājums, vai izaugs. Nu, tagad mēs esam nonākuši klājuši kopšanas sirdē, vai ne? Un parasti mednieki, kad ierauga mežā harvesteri, tad viņi saka vai, mums vairs zvēriem nebūs kur palikt, vairs nebūs ko medīt, un viņi par to mežestrādi parastā ļoti, kā saka, kreņķīgi izturās, kad viņi parādās medību objektā. Nu jā, līdz šim tā praksa jau bija tāda, no tā viedokļa, ka varēja arī viņiem savā ziņā piekrist, un šobrīd mēs arī sākam mainīt krājas kopšanās praksi, mežstrādes, kad, nu, kā šinī gadījumā, te ir atstāta egļu grupa, kas dzīvniekiem kalpo kā patvērums. Protams, tās grupas nebūs tik daudz, cik mednieku vēlētos, jo jāņem vērā tas faktors, kad mēs viņus varam izteisīt tik daudz, cik tas nekaitē darba drošībai vai arī pašai ražošanai. Nu, saimnieciskajai darbībai. Tā kā, bet cik būs iespējams sāks taisīt tādas grupas, nu, un otra, protams, arī kategorija papildus barības bāze, nu, ja tas ir lapu koku krājas kopšanas audze, tad un ja apakšā ir kaut kādas barības bāze, arī tādas grupas tiks sasaudzētas. Nu, pats pa sevi līdz šim jau mēs arī to darījām mikro ieplakas, kur ir pilnīgi citi apstākļi. Jā, un kas nav nekāds no mešsaimnieciskā viedokļa, no ražošanas viedokļa interesants, mēs viņus vispār atstājam nekoptus, nu, kas arī kalpo reizē gan arī kā patvērums, gan arī kā barības bāze dzīvniekiem. Nu, tādas lietas mēs sākam ieviest savā ražošanā, nu, vienīgi medniekiem jāsaprot, ka tas nebūs viņa objektā uzreiz, ir jābūt kaut kāda tāda, nu, inerce, jo mums tie pakalpojumi sniedzēji ir jāapmāc, jāizstās, ko mēs reāli gribam sasniegt tajā mežā, nu, un tas būs kaut kādu gadu pusotru novirzi, kamēr tas aizies tā pa visu Latviju, visur tā sāks darīt. Bet faktiski tā jaunā tendence ir tāda, ka jūs maksimāli cenšaties sabalansēt visu iesaistīto pušu intereses, gan, teiksim, dabas, dzīvnieku, mednieku un saimnieciskās darbības intereses, lai viņas nonāk tādā maksimālā balansā un harmonijā, varētu teikt. Nu, protams, jā, arī tādi mikropuduri vai zemāki koku grupas kalpo arī putniem ligzdas, kur sataisīt vīt vai ne, un perēt olas, tā kā ir... Vēl arī ornitologiem, protams, kaut kāds iegūms. Un jā, tās intereses ir, jāmēģina salāgot, jo akcijas sabiedrība, nu, neuzskata, ka dzīvniekam mežā nav jābūt. Nu, lai gan no ražošanas viedokļa viņš, protams, dara zaudējumu, skaitējumu kaut kādu, bet viņam ir jābūt un jāmācās līdzās pastāvēt. Salikt tās lietas, lai ir gan mežu var izaudzēt, gan arī dzīvnieki būtu dabā. Es biju, mēs esam, un jūs esat par harmoniju. Tieši tā, pa līdzsvaru. Pa līdzsvaru un harmoniju. Un tur vēl grupa, redz, ir viena. Tur. Nu tā, viņš tā grupi... mēdā, tad par to kailciet viss ir, kā saka, izkaisīts, lai zvēram būtu pat izvēles iespēja, kur tad patvērumu vietu viņam labāk patīk. Jo vairāk tādas vietas, jo dzīvniekam viņas būs interesantākas un kāda nepatiks, kāda patiks vairāk, jo mums jau savu izpratni par viņām kādām jābūt dzīvniekam savējā. Bet nu kā jūs arī iepriekš teicat, nu, arī jāvērtē tas, cik atļauj tādas izveidot gan lokālā vieta, gan arī tehnoloģiskais process, lai nebūtu pārkāpti kaut kādu normatīvu aktu, piemēram, par to pašu darba drošību. Nu, nevar tā, ka gāzi, laustri kaut ko tikai būtu dzīvniekam. Nu, ir jāstrādā, lai pelnītu naudu, lai būtu ražība un reizē arī, nu, censties saglabāt tās
vietas, kas būtu interesants dzīvniekam. Andri Zariņš, Guntis Šepeniks, speciāli Medniekiem LV.